Mēdz teikt, ka cilvēkam pietiek drosmes domāt, ka viņi spēj mainīt pasauli, ir tie, kas šo pasauli izmaina. Cik drosmīgam jābūt, lai uzbūvētu valsti? Kas talantīgi politiķi pārvērš īstā valstsvīrā? Un kā tas patiesībā ir vadīt valsti? 20 aizraujoši stāsti par 20 īstiem valstsvīriem, kas mainījuši Latviju liekot pamatus valstī, kādu mēs un pārējā pasauli to pazīstam šodien. Un augstu godātais rektoru kungs, cienījamie klātesošie, cienījamie viesi. Šodien godu un cieņu atdodam jūsu novadniekam, bijušajam ministru prezidentam Arturam Alberingam. Un šo publisko svinīgo lekciju atklāja mūsu Latvijas ministru prezidente Laimdota Straujuma. Lūdzu. Jaunie cilvēki, rektora kungs, es šodien esmu jau otrajā universitātē. No rīta es biju Latvijas lauksaimniecības universitātē, kur bija jaunās rektoras inaugurācija Irinas Pilveres. Un šodien ir šeit, un tas, ko es uzreiz šeit ienākot izjutu, nu, te ir jaunība, te ir jauns rektors, te ir jauni prorektori, un paši kustība visu cienu lauksaimniecības universitātei. Es to neesmu beigusi, bet ienāk visu cieņu lauksaimniecības universitātei. Bet tur ir cilvēki nopietni, tur ir, zināms, konservatīvisms, bet jūs esat šeit tie jaunie. Un es apsveicu jūs pilngadībā. Es apsveicu pilngadībā šo puķu pušķi arī. Visiem. Un ministru prezidente Laimdota Straujuma šodien vēlas dāvināt Vidzemes augstskolai Latvijas valsts simbolu, Latvijas valsts karogu ar īpašu stāstu. Šis karogs ir unikāls, jo izgatavots 1991. Gadā. Tā. Lai plīvo šis karoks pie universitātes, kura ir dzīvīga un kura ir jauniešu virzīta. Ja mēs runājam par publiskām lekcijām, man ir prieks atklāt jau astoto publisko lekciju, kura ir veltīta jūsu novadniekam, un šeit ir arī mans kolēģis, kas es nemaz nezināju, kurš izrādās radinieks, ilgi nostrādāju un nezināju, Arturam Alberingam. Un kas saista varbūt mani ar viņu, viņš arī bija zemkopības ministrs kādreiz. Un pēc tam iznestu prezidents. Un Alberinga kungs tiek uzskatīts par agrārās reformas idejisku autoru. Un reizē galveno īstenotāji tajos gados. Liela bija viņa nopelni toreiz kā zemkopības ministrijai, kad 20. Gadu beigās Latvija bija ļoti nelabvēlīgi dabas apstākļi. Un varbūt pirmo reiz tad zemniekiem tika izveidota kāda atbalsta programma, ko mēs tagad jau esam pieraduši, ka mums ir Eiropas atbalsta programmas, Latvijas atbalsta programmas, bet tajos laikos, 20. Gadu beigās, atbalsta programmas tikai sākās. Tā kā Alberinga kungs ir tas, kas strādāja pie šīs atbalsta sistēmas izveidošanas. Es neesmu saskaitījis, cik šī valdība dienas strādājas būs, bet tie ir 9 mēneši. Bet Alberinga kunga karums ministru prezidenta amatē 226 dienas. Tā kā arī ļoti, ļoti līdzīgi. Un
Es esmu ilgi domājusi, ko nozīmē būt līderim. Es esmu ne pirmoreiz bijusi šajās lekcijās, ko Valsts kancelē organizē. Un esmu skatījusies šoreiz šeit studenti priekšā, bet ļoti bieži mums ir skolēni. Vecāko klašu skolēni, kuri klausās. Un tad viņi jautā, ko nozīmē? Nu, ja tu esi kaut kur, ko nozīmē būt līderim? Kā tu piedzimsti līderis? Un es varu apstiprināt, līderi nepiedzimst. Līderi esat katrs no jums šeit. Jūs varat būt tie, kas virza procesus. Vajag tikai patiešām ļoti stingri gribēt. Vispirms jums jāsaprot, ka es to gribu. Jums jāsaprot, to es gribu. Un tad, ja jūs zinat, ko jūs gribat, jūs ejat uz turieni. Ejat stingri, bet neaizmirstot, uz kurien ejat. Un tā kā katrs no jums perspektīvā, jaunie puiši, jaunās meitenes, ja jūs gribēsiet, jūs būsiet. Un tas, kas vienoja visus ministru prezidentus, kas bija pirms kara laikā, un es ticu, ka arī šajā laikā es varu apliecināt, ka tās domas man vienmēr ir jautājums, kāpēc un ko mēs gribam. Mēs visi gribam, es domāju, katrs no jums grib, lai būtu labāka valsts, lai būtu labāka Latvija, un lai tas karoks, ko šodien mēs uzdāvinājam, lai tas karoks šeit vienmēr būtu. Un ar tādu domu mums visiem, jums visiem jāstrādā. Arī nākošiem ministru prezidentiem. Un es ceru, ka šī lekcija jums ļaus vairāk uzzināt par to, kas veidoja, par cilvēkiem, kas veidoja Latvijas brīvvalsti, un par cilvēkiem, kas uzturēja stipru mūsu garu. Paldies, klausīsimies! Paldies, ministru prezidentes kundzei, un vēlos pateikt to, ka vakar vakarā piezvanīju jūsu rektoram, Krūmiņa kungam, un viņš pēc brīža atzvanīja un teica, Maija, atvaino, es tavu zvanu nedzirdēju, un, jo es braucu ar traktoru. Un jāteic tā, piebilda vēl papildus rektors, ka rīt taču ir lekcija par lauksaimnieku Alberingu, kā gan savādāk. Bet tagad klausīsimies vēstures doktoru Gati Krūmiņu un viņa stāstu par izcilo valstsvīru un viņa politisko darbību par Arturu Alberingu. Labdien, augstgodāmie klātsošie, ministra prezidentes kundze. Tātad jā, es sākšu arī ar pateicības vārdiem, jo patiesībā tā bija ļoti liela iespēja, un es gribu teikt paldies arī Valsts kancelē par to iespēju un ierosinājumu iedziļināties Artura Alberinga dzīves gājumā. Jo, nu, būsim tā atklāti, kurš no mums un cik daudz par Artura Alberingu zin šobrīd vai zināja pirms tam, pirms mēs izsludinājām šo pasākumu. Es domāju, ne pārāk daudz būsim atklāti. Arī es kā vēsturnieks patiesībā zināju tādas vispārējas lietas. Jā, protams, to, ka viņš ir bijis ministrs prezidents, zemkopības ministrs, un tāpēc, ka man pētījuma tēma ir ekonomiskā vēsture, tad, protams, es zināju, ka viņš ir iesaistīts agrāro jautājumu kārtošanā. Bet būtībā arī manas zināšanas būšu pilnīgi atklāts, ar to arī tanī brīdī aprobežojās. Bet šī patiecībās bija tāda ļoti laba unikāla iespēja iedziļināties šīs personības dzīves gājumā un lietās, ko viņš darīja. Un arī pie reizes pateikšu īpašu paldies tātad gan Maijai Lācei no Valsts kancelējas, kur palīdzēja ne tikai ar to uzmundrinājumu, ka tas ir jādara uzaicinājumu, bet arī jau norādīja avotus, kuros ir jāmeklē, kurā virzienā jārok. Un tad, protams, es gribu pateikt paldies arī Līgai Siliņai no Rūjienas par to, ka es tur ieguvu unikālas liecības par
Alberingu. Un tās liecības ir tapušas tādā veidā, ka Alberinga radinieks Lūdis Alberings uzrakstīja atmiņas trimdā, Virtsburgā, Vācijā, 50. un 60. gados. Viņš diezgan attāls radinieks, viņš viņa un Artura Alberinga vecietēvi brāļi, bet viņš ļoti detalizēti aprakstīja ļoti daudz nienas. Un es arī šeit citēšu dažās vietās, īpaši, kas attiecās uz viņa ģimeni un dzimtu, šīs lietas, ko viņš ir rakstījis. Ļoti labā, interesantā latviešu valodā. Ar Lūdi Alberingu ir kopēji vēl viena lieta, jo, ja mēs varam teikt, ka Artūrs Alberings varbūt ir mazāk zināms, bet nu, tādu Martu Alberingu cilvēku vairāk pazīst. Tā ir dejotāja, kurai bija arī ļoti spilgts mūžs, un lūk, Marta Alberinga savukārt bija aprecējuši Lūža Alberinga dēlu Valfrīdu. Tā kā Martas dzimtas vārds bija Kozlovs, viņa bija baletdejotāja, bet viņa ieguvuši uzvārdu Alberings, un patiesībā viņa ir tā uzvārda tāda nu, visatpazīstamākā nesēja. Jā, stāstu par Alberingu es gribu iesākt ar citātu, jo tomēr ļoti lielā mērā, kad es iepazinos ar šo personību, pētot šo viņu dzīves gāju, mēs varētu piekrist ļoti lielā mērā tam, ko atklājot sēja pieminekli 1939. Gada augustā, teica toreizējais zemkopības ministrs Jānis Birznieks. Ikvienā cilvēkā mājo divi īpašības. Viena ir laba, viena ir griba, otra saprāts. Šīs divi īpašības vieno tās saskaņotam darbam, rada dzīvei stipru pamatu. Ja es ar šiem vārdiem nāku klajā pie Artura Alberinga pieminekļa, tad es to daru tādēļ, ka Artura Alberingā šīs divi īpašības mājoja. Mēs, kas esam Alberinga darba biedri, zinām to neatlaidību, to cīņas paru, ko viņš reiz nospraustam darbam veltīja. Tieši tā, patiesībā, par viņu arī varētu raksturot, jo personība patiesībā, kā jūs arī dzirdēsiet, pretrunīgi es neslēpšu arī to, kad viņa dzīvē gadījās iespējams arī kādas kļūdas un kļūmes kādā viņa politiskajā vai saimnieciskajā darbībā. Bet stāstam es pieskāršos tātad vairākām lietām, tātad, protams, ievadīšu biogrāfiskām ziņām, tad būs jautājums viņa profesionālā loma lauksaimniecība, pēc tam būs politika, un tad būs sadaļ kāds kopsavilkums mantojums. Tās ir tās lietas, kā mūsu patiesībā ikdienas dzīve ir ietekmē joprojām tas, ko ir darījis Artūrs Alberings. Ja mēs skatāmies par viņa dzimtas saknēm, tad ziņas ir tādas, ka savā laikā Artūrs Alberings ir ieguvis no baznīcas grāmatām ierakstus no 19. Gadsimta sākuma, kā tad ir izcēlē šis uzvārds Alberings. Un nu, no tām ziņām, ko Artūrs Alberings savukārt bija ieguvis, izriet, ka 19. Gadsimta sākumā bijuši četri brāļi. Bet tajā brīdī, kad ir dots 19. Gadsimta sākumā uzvārdi, katrs no viņiem ir dabūjis savu uzvārdu. Vienam ir bijis Bokšs, vienam Lapiņš un vienam Albertings. Ceturto uzvārdu tā kā nav izdevies īsti noskaidrot. Uzvārdu došanas laikā brāļi dzīvojuši kur nu kurais un nav varējuši savā starpā sazināties. Tāpēc šie uzvārdi ir doti dažādi. Nu, lūk, tās ziņas, kas bija šim Ludim Alberingam, norāda par to, un ko esot arī, kas esot bijis tā kā no tām baznīcas grāmatām, ka uzvārdu devējs esot bijis par palīgu Ternejas mūžas kučierim pēc tautības vācietim, Albertinkam. Un viņš ir vēlējies kādam iedot šo uzvārdu, tāpēc, ka viņam pašam nav bijuši bērni. Tātad šajā gadījumā šo uzvārdu Albertings, kas pārveidojas pa Alberingu, ir tā kā devis šis mūžas kučieris. Vai tas tā bija vai ne, protams, mums nav pierādījumi, bet tāds pieņēmums ir. Tāpat kā daudz vietu citur Latvijā, nu izņemot Latgales situāciju, 19. Gadsimta otrajā pusē atrasinā laukos attīstījās ļoti dinamiski. Latvieši arvien vairāk sāka kļūt par zemes saimniekiem, viņi sāka izpirkt mūžu īpašumus, viņi izpirka zemnieku saimniecības un pakāpeniski veidojās spēcīga latviešu lauksaimnieku kārta. Tās viņi no mūžām atpirka zemnieku saimniecības, tās bija lielas saimniecības, 50 līdz 100 hektāru lielas, un
viņas būtībā bija tirguma ražojošas saimniecības. Viņas ņēma algotu darba spēku, viņas bija pietiekoši lielas, lai tur ieviestu dažādu lauksaimniecības tehniku modernu, līdz ar to tās bija saimniecības. Un līdz ar šo jau, protams, pēc šīs saimnieciskās attīstības, arī pieauga arī tā ambīcija, kas bija šiem lauciniekiem, arī tīri sabiedriskā dzīvē, politiskā dzīvē un arī attiecībā uz savu bērnu izglītošanu daudzām citām lietām. Un tieši tāpat ļoti līdzīgi attīstījās tā situācija šeit, Ziemeļvidzemē pie mums, un arī Alberinga tēvs bija viens no tiem, kas ieguva šādu lielsaimniecību, Klāvus, kas toreiz atradās Virķēnu pagastā. Un par to, kā ir iegūta saimniecība, patiesībā divas versijas, nu viena tāda, kas ir ļoti patiesībā ticama to, ka tātad Artura Alberinga tēvs, ir strādājis mūžā ļoti cītīgi un bijis arī vagars kādu laiku, un viņam ir piešķirts šī saimniecība, patiesībā barons iedevis uz diezgan lielu atlaidi. Tas ir ļoti ticams, jo tāda daudzās vietās Latvijā ir noticis. Ir arī otra versija, bet es tomēr viņu gribu izstāstīt, jo viņa ļoti interesanta, jā, to ir pieminējis arī Lūdzes Alberings, ka lūk par Rūjienu esot klaņojuši tādu nostāsti, ka lūk esot šis... Alberings apsolījis iepriekšējā Klāvu saimnieku meitu precēt. Bet ar nosacījumu, lai māja pārakst viņam. Nu kā māja pārakstīja, tā viņš ir pārdomājis un atveda savu iecerēto Esteri. Kas par viņu bija 11 gadus jaunāk un tā, un tad tas vecais saimnieks palicis bešā. Bet vai nu tas tā bija, vai nezinu, protams, mēs nezinām, jā, bet nu katrā ziņā tādas ziņas Rūjienas pusē tanī laikā klīda. Šeit mēs redzam, tās ir no izraksts no baznīcas grāmatas, un mēs redzam, ka tātad Spriča, Alberinga un Esteras Liepiņas, pēc laulībām Alberingas ģimenē, piedzima vairāki bērni, un trešais no viņiem bija Artūrs, Emīls Artūrs. Šeit mēs arī redzam to, kā pēc dažos avotos atšķirās datumi, jo Alberings ir dzimis pēc vecā stila 26. decembris, tātad dziemsvētki 76. gads. Dažos avotos mēs redzam, ka dzimšanas gads ir 77. Tas ir radies no tā, ka pēc tam pārveidojot jaunos un vecos 17. Gadā pāriet uz Rietumu Eiropas kalendāru, divu nedēļu nobīde. Bet patiesībā arī, cik ir ziņas, tad arī šī Artūrs Alberings savu dzimšanas dienu vienmēr ir svinējis Ziemassvētkos. Tātad, nu, nevis pēc šī jaunā, bet tomēr pēc šī vecā stila pieturoties pie tā laika, kad tas ir noticis. Un, jā, tātad šeit mēs arī izskaidrojam to, ka savos pirmajos darbos literārajos viņš ir parakstījies kā E. Artūrs Alberings, kas tas par reitēji skaidrs, un viņam ir arī bijuši divi vārdi, arī Emīls viņš ir bijis. Tātad, vēl ko atmiņās par šo laiku raksta tātad Lūdijs Alberings. Tātad 90. gados, tātad 19. gadsimta 90. gados ap Rūjienu zemkopības biedrība pulcējās tūpie 600 biedru un attīstīja rosīgu dalību ar lozungu gādāt, lai bagātiem tēviem nesekotu nabaga bērni. Par biedrības priekšsēdētāju parasti ievēlēja kādu no apkārtnes baroniem, bet faktiskais biedrības vadītājs bija priekšnieki palīgs vai valde. Kā rosīgi biedrības dalībnieki minē, piemēram, Virķēnu skolotājs Jēkabs Krauzi, kas pastāvīgi tika ievēlēts par priekšnieku palīgu un citi. Līdz ar materiālās labklājības pacelšanu radās vajadzību pacelt arī garīgās kultūras līmeni, kādā nolokā vecāki savus bērnus sūtīja uz augstskolu, zemkopības, mērniecības vai dārzkopības skolās, skolotājs semināros vai karaskolās. Parasti bija tā, ka brauc uz tām skolām, kur kāds draugs jau bija priekšā. Skolotais Jēkabs Krauze bija Klāvu mājās draugs un labi sagatavoja Arturu krievu valodā un citos priekšmetos, kas vajadzīgi pie iestāšanās zemkopības vidusskolā Harkovā. Tur par skolotais strādāja Reinfelds no Masalats stūteriem un tā brālis iestājās reizē ar Arturu. Zemkopības skolu Arturs beidza ļoti sekmīgi un kā atzinību skolas vadība viņam uzdāvināja fotoaparātu, bet valdība piešķīra stipendiju zemkopības un zivsaimniecības studijām Norvēģijā. Pēc studiju beigšanas viņa iecēla par skolas direktoru Astrahaņā. Vēlos pievērst uzmanību, cik arī toreiz tomēr sabiedrība īpaši cilvēki, kas bija ieguvuši izglītību, cik jau toreiz viņa bija globāla un internacionāla. Tad latvietis no laukiem apgūst krievu valodu, mācās skolā Krievijā, pēc tam kā stipendiju viņš dabū Norvēģijā. Tad pēc tam atkal atgriežas Krievijā darbā, pēc tam atgriežas Latvijā. Tad nu, arī toreiz patiesībā tās iespējas bija ļoti daudz, un cilvēki ļoti daudz viņas arī dažādas izmantoja.
Tātad Artūra sieva, Magda, bija igauņu tautības, un vienīgo viņa laulībā dzimušo bērnu meitu viņš nosauca savas mātes vārdā par Esteri. Ziņas par viņu ir tādas, ka viņa beidza Franču liceju Rīgā, emigrēja uz Zviedriju un aprecējusies ar grāfu Ernstu Vicumu von Ekstetu. Vēlāk 50. Gadu otrajā pusē izdevās viņai nokārtot dokumentus, ka pie Magdas pārcēlās arī tad viņas māte Magda, pie Esteras viņas māte Magda. Bet tālāk ziņas, nu vismaz man par kādiem pēcnācējiem vai kas ir bijuši, diemžēl nav izdevies iegūt un arī meklējot internetu avotos arī nekas nav izdevies. Tā kā ļoti iespējams, ka viņiem arī nebija pēcnācēji, bet iespējams arī, ka bija tas, diemžēl šobrīd nav īsti zināms. Tad nākošā tēma tātad ir lauksaimniecība. Neapšaubāmi, ka Alberings bija viens no tiem, kas ne tikai bija iegūšo lauksaimniecisko izglītību, bet viņš ar savām zināšanām arī ļoti vēlējās dalīties, un viņš ļoti, ļoti vēlējās aktīvi pielietotās arī praksē. Un sākot no 20. Gadsimta sāku, viņš aktīvi publicēja gan rakstus, dažādus, gan arī, kā mēs redzam, izdeva grāmatas. Ja? Tā kā tas patiesībā ir viens no tiem aktīvistiem, kas viņš bija. Un šeit es vēlos vēl pieminēt vēl vienu aspektu, ka arī rakstos, kas bija veltīti lauksaimniecībā, ļoti tādām konkrētām lauksaimniecības tēmām, caurstrāvoja tos rakstus arī viņa personīgās īpašības. Tas bija ļoti liels enerģija tāda un optimisms. Un es tomēr nocitēšu vienu šo fragmentiņu, kas ir no vienas no viņa grāmatām noslēgums, kur patiesībā tiek rakstīts raksts kā tāds par graudu sēklas kvalitāti. Bet nu tā tad, kā viņš, cik kādā literārā valodā, kā tad viņš, tas man liekas bija 1903. Gada raksts, tad vairāk kā 100 gadus atpakaļ, tad kā tad viņš beidz to rakstu, tad es domāju, ka cilvēki var jau izlasīt, paspēt, bet nu tie, kas nevar izlasīt, ja, tad tiem es nocitēšu. Tātad. Uzsāksim savus mīlestības pierādījumus ar mazo sēkliņu, kam ir, bija un būs galvenā nozīme zemes jaukumos. Te mīļš un svētīgs darbs mūsu zemkopiem. Te mīļš darbs arī zemkopju zeltenēm, kur sen jau ir laiks meklēt vairāk zemi un darbu nekā bālo vaigu. Cilvēks ar pareiziem skatiem uz dabu stipri atšķirās no tāda, kam tie trūkst. Tādam cilvēkam pasaules dzīve būs patīkama un tumšākā naktī spīdēs spoža saulīte. Tas neteiks, ka dzīvot ir apnicis. Tātad, nu, patiesībā tāds, nu, ļoti, ļoti skaists un tāds optimists, ja? Un, jā, jā. Un ir patiesībā tā, ka arī laikabiedra atmiņās ir tikai tādi pāris gadījumi, kur Alberings ir bijis vai nu nikns par kaut ko ārkārtīgi sadusmojies, un tad ir vēl viena lieta, jā, kur viņš ir pārdzīvojis tiešām par vienu atgadījumu un raudājis. Bet principā viņš ir bijis ārkārtīgi optimistisks un ļoti, ļoti aktīvs. Un jau no sākta gala viņš ir darbojies aktīvi arī Rūjienas zemkopības biedrībā. Un skolas, tās augtās suņu dienas mājās pavadot, viņš ir noturējis priekšlisījums par daudz un dažādiem zemkopības aizstātiem jautājumiem. Kā arī, ja viņš bijis Harkovā, tad no turienes viņš sūtīs rakstus. Un te es vēl nocitēšu arī tādu, kas patiesībā arī savā ziņā raksturo latviešu dabu, arī no Luda Alberinga vēl vienu citātiņu. Tātad, jā. Būdams uzņēmīgs un ļoti dzīves dabas, viņš visus par labu atzītos jauninājumu zemes apstrādāšanā un mēslošanā, lopkopībā, zirkopības pacelšanā, ievada sava tēva saimniecībā klāvos. Viens otrs no šiem jaunievedumiem neatmaksājās un bija jācieš zaudējumu, tādēļ radās zogaļu labsirdīgais teiciens. Pie Artūra varat mācīties, kā zemi nav jāapstrādā. Zināms, visas sekmīgās pārmaiņas un jauninājumi no šiem zogvaļiem bez vārda runas tika pārņemtas un īstenotas. Pateicoties Artūra uzņēmībai, klāvā nodibinājas vaislas ērzeļu un buļļu stacijas, moderna kūts ar vēja turbīnas ūdens pumpi, trīs pūrviet liels ābeļu dārs, mēslotas pļavas, drenēti tīrumi. Nereti klāvos tika noturēt zemkopības biedrības pilnsapūces, lai uz vietas pārliecinātos par viena otra jauninājumu derīgumu. Tātad arī šeit mēs varam pārliecināties, ja, par to, ka nu, cilvēki īpaši nemainās. Mainījās ne tikai cilvēki, bet mainījās arī laiki. Un patiesībā pirms 100 gadiem, 1914. Gadā, iesākās Pirmais pasaules karš. Un
Tad nāca arī 1917. gads, kad Krievijā pienāca gals ķeizara valdīšanai. Un kā daudziem citam, arī Artūram, 1917. Gads būtībā bija pagrieziena gads viņa dzīvē. 17. Gads ir ārkārtīgi interesants, un par to būtu vērts, protams, pakavēties arī detalizētāk, jo tas bija laiks, kad bija ļoti, ļoti daudz dažādu izaicinājumu Latvijā. Un patiesībā nebija tik daudz to neatkarīgās Latvijas idejas piekritēju. Bet ko mēs varam teikt droši, ka Artūrs Alberings bija starp tiem, kas izveidoja toreiz Latviešu zemnieku savienību, aktīvi iesaistījās politikā un bija starp tiem, kas bija arī tautas padomas loceklis un darbojās tiešām ļoti pārliecināt un nereizi viņam tā ideja par to, ka jāvirzās uz neatkarīgu Latvijas valsti, nereizi viņam tā ideja nebija jāatmet. Šeit arī sarakstiņā kaut kur pa vidu mēs viņu varam atrast Vidzemē, kur viņš ir kandidāts. Bet tagadējās vēlēšanās arī var pievērst uzmanību, varbūt kāds saraksts var izdot līdzīgu, jā, teiksim, tas ir uz satversmes sapulcēm, satversmes sapulce, jā, vēlēšanu kandidātu saraksts. Jā. Tur bija sadalīts dažādos, valsts bija sadalīts dažādas listas, viņi bija salikuši pa listēm. Vēl viena tāda interesanta lieta, ko es varu teikt, pievērst pa kas ir gan pa satversmes sapulces, īpaši pa pirmo un otro saimu, ka partijas skaits bija lielāks kā šobrīd. Vai kāds zin, cik otrajā saimā bija partijas piedalījās vēlēšanās? Jā, 140 partijas piedalījās. Jā, nu, tā kā pēc tam ieviesa cenzu, ka bija jāmaksā 1000 lati drošības naudu, un ja neviens pārstāvs netika, tad to naudu paturēja valsts, un tad kā liela panākuma trešajā laikam apmēram ap 100 tikai bija partijas, ja, tā kā samazinājās pa 40, ja, skaits. Tur bija daži saraksti aiziet no tēmas, kur laikam tas rekords laikam bija, kad pa vienu sarakstu nobalso laikam 35 vai 40 iedzīvotāji, nu, tā kā, nu, tādas diezgan interesantas lietas, jā. Bet, jā, nu, Alberinga politiskais CV patiesībā ir gana plašs, gana daudz lietas, ko viņš ir darījis, tātad pieminētā Vidzemes zemes padoma, tātad tā jau pirmā vēlētā institūcija, bet toreiz šīs pilsoniskās aprīnes, kuras tā kā vairāk tā kā skatījās Latvijas autonomijas, toreiz vēl virzienā negūv lielu atbalstu, un tad viņi izstājās no turienes. Pēc tam jau Latvijas tautas padoma, tā bija tā, kas proklamēja 18. novembrī Latvijas republiku, to republiku, kurā mēs dzīvojam joprojām. Tad viņš bija satversmes sapulces loceklis, tātad arī pirmās, otrās un trešās saimas loceklis. Es nepārskaitīšu visas šīs lietas, bet katrā ziņā ļoti aktīvi politiski. Un varētu teikt, ka tāds viņa karjeras augstākais punkts, protams, bija tas, ka viņš 1926. Gadā kļuva par ministru prezidentu. Un pēc tam, ilgstoši vēl pēc tam, kad viņa ministru kabinets krita, viņš bija zemkopības ministrs līdz pat 31. Gada decembrim. Laiks, kurā viņš darbojās, arī bija ļoti interesants. Lūk, tas ir no atpūtas, jo, protams, ka zemnieku savienības līderus vilku zobu par viņu saistību lauksaimniecību. Ja Ulmanim sēja klātās cūks un civēns gandrīz vai katrā karikatūrā, tad Alberingam, tāpēc, ka viņš bija zirkopības biedrības dibinātājs un šī zirgu lietas ļoti attīstīja, tad viņam lika klāt, protams, šīs lietas, kas bija saistītas ar zirgu lietām. Un tātad, jā, tātad, un, protams, izmantoja šo hipodromu tēmu. Un tā bija patiesībā arī 20. un 30. Gada politiskā kultūra. Un tad, kad Alberings 1931. Gadā saimā netika ievēlēts, tad arī politiski oponenti to izmantoja un ielika pat sludinājumu avīzē, tātad, ja, kur ir rakstīts, tātad, mūsu mīļais labais gādnieks, sirsnīgais kustoņu draugs, Artūrs Alberings, kritis vēlēšanu cīņās. Mīļa atmiņā viņu paturēs visi hipodroma zirgi. Ja, nu, tātad, nu, arī tā bija daļa no tā laika politiskās kultūras. Bet politika patiesībā nebija vienīgā lieta,
kas, ar ko nodarbojās Arturs Alberings, bet viņš arī diezgan aktīvi iesaistījās arī dažādās saimnieciskās darījumos. Un šī viņa saimnieciskā darbība patiesībā diezgan pretrunīgi vērtējama, jo tie uzņēmumi, ko 20. Gadu sākumā drīz pēc Latvijas valsts izveidošanas dibināja ar Zemnieku savienības elites gādību, patiesībā pēc tam nokļuva diezgan lielās finansiālās grūtībās. Un, piemēram, akcijas sabiedrība Lats Union Bank tie bankrutēja, un arī pēc Alberinga nāves patiesībā bija tā, ka nu, Latvijas banka tā klusu dzēsa viņa kredīta saistības, un tās ziņas ir par apmēram 90 tūkstošiem latu. Tā kā patiesībā tas ir vērtējums ļoti dažādi, kā tas, es vienkārši izstāstīšu vienu niansu, kādā veidā tas radās, kāpēc vispār radās Lats un Union banka. Tur ļoti interesants atmiņas ir publicējis Ādolfs Klīve, viņš bija arī tāpat kā Alberings viens no tuvākiem Ūmaņa līdzgaitniekiem. Un tad, kad, nu kā arī tagad tās pašas problēmas politiskām partijām, toreiz tās pašas nav nauda. Un ko tad izdarīja? Tad toreiz pēc Meirovica idejas Klīve aizsūtīja uz ārzemēm, uz Čehoslovākiju, uz Šveici papētīt, kā partijas tur dabū naudu. Nu, un viņš nāca no turienes ar ļoti labām idejām, kad ir jādara tā, kad ir jādabina uzņēmumi partijām, un tad partijām būs uzņēmumi, un tie pelnīs naudu. Un tā nodibinājas vairākas firmas, tātad lauksaimniecības ražojuma un piederuma firma Lats un tirzniecības, tad arī bija Jēlnaftas pārstrādāšanas sabiedrība Lats, ja, un visbeidzot arī Union Bank. Ar to patiesībā viss vēl nebeidzās, un arī nu, Alberings, jāsaka, ir visošajos uzņēmumos valdēs vai kur piedalījās diezgan aktīvi. Bet, piemēram, tad, kad diezgan ātri kļūst skaidrs, ka Union bankai būs diezgan liels problēmas, jo, nu kā Union banku, viņa, nu nevienam jau tā nauda pašiem nebija īsti, bet viņu panāca, ka bankai ir 1 miljons statūta kapitāls. Nu kā viņi to panāca? Viņi panāca tā, ka viens otram izrakstīja tādas draudzības vekseļus, viens otram it kā aizdeva naudu. Bet tā nauda patiesībā nebija. Tad, kad 30. Gadā, tā, ka banka nobankrotēja un bija Saeimas izmeklēšanas komisija ar lielu skandālu, kaut kas līdzīgs skan, ne? Ja, tad konstatēja, ka reālais naudas ieguldījums, ko dibinātāji ir ielikuši 10 000 lati, tātad 1% no tā bankas uzrādītā sākotnējā kapitāla. Nu, bet tā banka noturējās tīri veiksmīgi un, piemēram, Klīve un visu uzskata, ka viņam no tās bankas aizgāja kaut kur 27. 28. Gadā projām un tas uz viņiem neatiecās, kas 31. Gadā notika, tas tie uzņēmumi nobankrotēja. Protams, arī pēc pasaules ekonomiskās krīzes un tā. Nu, arī tāda neliela asociācija ar Pāvila Roziša Cepli, ja? Nu, kad jauns virsnieks nolēd gruntē plaukstošu uzņēmumu. Ja? Nu, katrā ziņā šos Unionu bankas un pārējo banku kredītus pēc tam, tad, kad Ulmans 3.4. Tagad mājā izdarīja valsts apvērsums, arī tīri veiksmīgi caur Latvijas banku dzēst, tā klus un mierīgi arī nu, tā kā tos parāds. Tā kā patiesībā Alberings diezgan aktīvi iesaistījās šīs lietās un vēl viena lieta, ka arī pateicoties šiem banku skandāliem, arī lielā mērā viņu neievēlēja 1931. Gadā, tāpat kā pieminēto Klīvi saimā. Viņi bija sarakstos diezgan augstās vietās, bet mēs zinām, kas notiek ar svītrošanu, un vienkārši cilvēki viņus izsvītroja. Ar to, diemžēl, ar Alberinga līkstas nebeidzās, viņi arī nepārvēlēja, kā Zemnieku savienības vadītāji arī Rūjens apkārtnē, kā tā Zemnieku savienības rajona, un tad tā esot bijis tiešām reize, kad atmiņās raksts, ka viņš tiešām esot raudājis, ļoti esot to pārdzīvojis, viņš neesot juties tā, ka viņš esot par to vainīgs. Jo katrā ziņā, protams, kad presa izvazāja visus tos pasākumus un protams, rādīja uz to vainu uz kaut kādiem konkrētiem cilvēkiem, bet nu, no tā viņš ciet. Bet nu, ko var teikt, kad arī šie skandāli netraucē viņu turpināt darbību banku sektorā, jo tad, kad 31. Gadā viņš nebija ievēlēts, tad pēc tam drīz ar partijas atbalstu viņš kļuva par Zemes bankas padomes locekli un vēlāk arī par direktoru. Un šo amatu viņš arī ieņēma līdz pat nāvē. Tā kā, nu, šī ir tāda puse, bet es teiktu tā, ka, nu, tanī sākumā es negribu nosodīt tos cilvēkus, kas to darīja, tāpēc, ka
latviešiem totāli trūka kapitāls. Ja? Tā, kad dibināja latviešu valsts, savu valsti, kapitāls bija dažādu nacionālo minoritāšu rokās tajā brīdī. Bija vāciešiem, bija kaut kas, kas bija krieviem, tāpat ebrejiem. Un līdz ar to šie centieni kaut kā attīstīt, tas pats, kas agrāros jautājumos patiesībā diezgan revolucionārā veidā atņemot šos īpašumus citautiešiem. Tā bija vēlme kaut kādā veidā nu, nostiprināties. Nu, tā kā es tā nevarētu teikt, ja tagad kratīta pirkstu, redziet, kā viņi te slikti izdarījās. Ja? Nu, patiesībā, nu, jo mēs varam teikt, ka Zemnieku savienība tanī laikā bija nu, viens no tādas nu, Latvijas patiesībā stabila partija, kur visvairāk arī bija ministri prezidenti un vispārējais. Ja? Nu, es varu teikt, ja, nu, tā viņi rīkojās, ja? Bet tam visam apakšā vajadzēja arī kaut kādu naudu. Un, protams, ja mēs skatāmies par Alberingu kā pa valstvīru un vispār pa viņu mantojumu, tad, protams, es šeit arī sadalu tādās dažās lietās to. Protams, es viņu varētu nosaukt par inovātoru, jo tas, ko viņš darīja 19. Gadsimta beigās, 20. Gadsimta sākumā, viņš daudz riskēja, viņam bija daudz jaunas idejas, un tas viņa ieguldījums ir neatsverams. Arī tāpat gan, es domāju, ne tikai Rūjens pusē, bet viss arī tādā Latvijas mērogā. Viņš bija viens no tiem, kas ļoti popularizēja lauksaimniecību. Protams, tas pats dalība Latvijas valsts izveidē. Šajā laikā, kad viņš iesaistījās politikā, tādi cilvēki, kā viņš ar pieredzi, ar skatījumu, ar vēlmi izveidot šo neatkarīgo valsti, iesaistīšanos, tādu patiesībā nebija daudz. Bet viņš bija viens no tiem, tas ir neapšaubām ļoti, ļoti svarīgi. Bet tomēr es tā vislielāko lietu pateiktu, kas ir tas viņa pienesums, tā ir Latvijas agrārā reforma. Tā ir lieta, kur viņš tā kā varbūt ir palicis sēnā, un tajos izdevumos, tā kā agrārā reforma noslēdzās 1938. Gadā, viņš iespējams nav pietiekoši daudz pieminēts. Bet tas ir tāpēc, ka, protams, Ulmans ar savu režīmu nevēlējās atsaukties uz satversmes sapulces kā demokrātiskas institūcijas, pievienot to vērtību, tajā brīdī, kad tas notika. Bet, principā, Alberings, viņš vadīja agrārlietu komisiju, viņš vadīja gan satversmes sapulcē, un gan arī vadīja pēc tam vairākās saimās. Tā kā viņš bija viens no tiem cilvēkiem, kurš vistiešāk veidā iesaistījās, un vēl kāpēc agrārais jautājums tik svarīgs, ka šo jautājumu sāk skatīt un pieņēma galvenos pamat nosacījumus pirms Latvijas satversmes pat apstiprināšana. Jo tur bija, tas bija ļoti, ļoti Latvijai svarīgi strateģiski, jo Latvija tajā brīdī atradās ļoti, ļoti sarežģītā situācijā. It kā valsts bija izveidot, tajā pašā laikā ļoti liela daļa iedzīvotāji bija bezzemnieki. Un ja tie pieminētie latvieši bija izpirkuši apmēram pusi no zemes no šiem aristokrātiem, otra pusi no lauksaimniecības zemes atradās šo vācu aristokrātu pusē. Un, protams, ka šie bezzemnieki, kas tur strādāja, bija ļoti viegls tāds laupījums kreisajām partijām. Latvijai bija ļoti sarežģīta ārpolitiska situācija, tāpat blakus atradās Padomju Savienība, kurā karjera ļoti strauji veido ļoti daudz latviešu. Līdz ar to, nu, tā situācija bija ļoti bīstama. Un es zinu, ka daudz ekonomisti kritizē šo agrāro reformu, kas toreiz tika izveidota par to, ka saimniecības tika izveidotas ļoti mazas pēc izmēra, 22 hektāri, tā kā divu zirgu saimniecības. Protams, var teikt, ka tik mazā saimniecībā neatmaksājās pirkt traktoru, daudz ko tādu, bet šis bija strateģiski ļoti svarīgs lēmums. Un vēl kas ir būtisks, ka šo lēmumu būtībā pieņēma cilvēki, kuri paši strādāja lielās saimniecībās, lielsaimniecībās, un Alberings, Ulmanis, Klīvi un pārie nevarēja saprast to, nevis nevarēja, bet viņi loģiski saprata, ka šī saimniecības ir pavisam savādāka veida, ja? Bet viņi tomēr izlēma par šo, ka labāk tomēr varbūt tā ražošanas intensitāte un atdeve nav primāri, bet primāri ir iedot pēc iespējas lielākam cilvēku skaitam zemi. Un tas toreiz nostrādāja. Patiesībā šī Latvijas stabilitāte lielā mērā izveidojas pēc šīs agrārās reformas, ka liela daļa cilvēku katrs dabūja šo savu zemes gabaliņu, un tad viņi tur strādāja un nemeklēja kašķi, un viņi bija katrs savā saimniecībā iekšā. Patiesībā tas bija ļoti, ļoti, ļoti strateģiski pareizs lēmums. Un otrs strateģiskais lēmums, kas toreiz bija, ka nemaksāt kompensācijas aristokrātiem par šo zemi. Un šo abu lietu dēļ Latvijas agrāro reformu uzskata par vienu no revolucionārākajām. Jo, protams, arī Zemnieku savienībā bija diezgan daudz diskusiju. Varbūt viņam kompensācija vajag izmaksāt, varbūt kaut ko. Bet tomēr kopumā pieņēma lēmumu neizmaksāt. Un es uzskatu, ka tajā brīdī agrārā reforma bija vispareizāk pieņemtais lēmums, kādu vien tajā brīdī situācijā visizvērtākais ilgtermiņā skatoties, kādu vien varēja pieņemt. Tā kā, nu, Alberinga ieguldījums tanī, protams, neatsverams. Un, protams, vēl viena lieta, kas ir,
ka 20. Gada beigās, kad viņš ilgstoši bija nu, gandrīz 4 gadus zemkopības ministrs, tad sagadījās tā, viņam ļoti neērts laiks patiesībā, jo bija vairāk neražas gadi. Valsts, protams, tajā brīdī bija labā situācijā pirms ekonomiskās krīzes, bet Alberings, kā zemkopības ministrs, panāca to, ka valsts maksāja ļoti lielas kompensācijas zemniekiem un lauksaimniecība šos neražas gadus faktiski neizjūta. Viņi tika kreditēti, viņiem tika dotas dažādas atlaides, viņiem tika piegādāti sēklas materiāli un arī tas ir ļoti liels nopelns, jo patiesībā nu, ar tādu valsts subsidētu atbalstu toreiz lauksaimniecība lielā mērā arī šīs jaunveidotās zemnieku saimniecības tika paglābtas. Arī par to ļoti, ļoti liels Alberinga nopelns. Un, pēdējās minūtēs es tādu mazu reportāžu par klāvām. Tātad mēs bijām pirms apmēram mēneša klāvu mājās Alberinga, un nu, tie skati tādi diezgan bēdīgi no vienas puses, bet es vienalga to pavērsīšu tādā optimistiskā tomēr virzienā. Šī ir vieta apmēram, kur atradās tās dzirnavas. Ja, tā kā te bija dzirnavas ar vēju, ar vēju darbināta turbīna, kas no kuras nāca ūdens un tik bija mākslīgā apūdeniņošanas sistēma, gan ūdeni piegādāgai kūtī, gan visam pārējiem. Un, nu, kā redzam, tā māja izskatās tāda diezgan briesmīga. Un tas pirmais iespējas bija diezgan traks, bet tad, kad redzot tos bērnus, un saimnieks, ja nemaldos, viņš teica, ka viņam 5 tie bērni ir, un tur redzi, ka ir kaut kāda, un ir kaut kāda ticība, ka tomēr ir tie bērni, un ja ir tie bērni, gan jau tās lietas aizies tomēr. Vēl tādas pozitīvas, kad jā, nu viņi, nu cilvēkiem nav nekas nauda, bet viņi piesituši to skaidu plākt, bet pirms tam tur stāvēja tā apdrošināšanas tā šiltīt. Viņi tak to ir noņēmuši smuki nost un pielikuši atpakaļ. Nu tevi elektrībai vāciņi nav uzlikuši, bet to ir pielikuši. Nu tā tad viņiem ir kaut kāda doma, ja? Viņš par to domā, tas ir atstāts, ja? Un tāpat tās akmens, kur piesiet zirgi, jā, nu tas dzelzīts ir nokritis nos, kas tur ir bijis. Bet vienalga viņš ir saglabāts un viņš ir stāstīt, jā, ka tur agrāk sēž zirgus un tā, un viņš kā traucē pagalmā, bet viņš ir atstāts, saka, nu patiesībā jau, nu tāda tā situācija šobrīd tur ir, bet nu būs tie bērni, viņi augs, mums būs Latvijā labāka situācija un es domāju, ka tā saimniecība tiks sakārtot un kaut kas tur notiksies, jā, nu. Tā kā noslēgumā, ko es gribu pateikt, Es ļoti ceru, un tur mums saskan tas, ko arī premjeras kundze teica, ka es ļoti ceru, ka tādas situācijas nebūs neatkārtosies, ka šādas plaukstošas un labas sakopta saimniecības aizies bojā dažādu politisku iemeslu dēļ. Es ļoti ceru, ka mana saimniecība un maniem bērniem nebūs kādreiz vai mazmaz bērniem jāskatās no fotogrāfijām, kāda tā māja izskatījās un ja gadījumā kaut kas mainās. Es ļoti ceru, ka mēs visi pie tā kopā strādāsim. Un mums, kā saka, saules mūži Latvijai. Paldies par uzmanību. Paldies, ministra prezidente, vēlas pateikties jums par lielisko lekciju un par lekcijas sagatavošanas procesu. Ļoti interesanta lekcija. Jā. Tiešām ļoti interesanta. Es nekad nebiju dzirdējis, ka Krūviņa kungs lasa lekcijas. Es domāju, ka Es nezinu, cik daudz lekcijas lasa Krūmiņa kungs studentiem. Reti. Bet ļoti interesanti. Un šis arī kaut kas vēsturisks. Tie ir Latvijas Republikas jā, valdības lēmu pagaidu valdības 18-20. Gadam. Cik skaisti. Burvīgi. Cienījamie klātesošie. Pateiksimies mūsu ministru prezidentei, laimdotai Straujumai, par dalību šajā pasākumā. Pateiksimies par lielisko uzrunu un tā kā ministru prezidentes darba ritms ir ļoti saspringts. Diemžēl ministru prezidentei ir jādodas uz tātad, savās darba gaitās tālāk un varbūt... Godināsim ministru prezidentu ar aplausiem. Turpinām lekciju un šobrīd cienījamie klātezošie Jums būs iespēja noskatīties unikālus kadrus, filmu fragmentus,
kuri uzņemti 1938. gadā un 1940. gadā. Šie kadri būs par Artura Alberinga dibināto zirgsaimniecību Limbažu novada Svētciemā. Un par to, kā valsts atbalstīja zirga audzētājus, ko jau arī nedaudz ieskicēja un pieminēja rektora kungs. Un vēl gribu ar tādām īpašām, varbūt noskaņām, pat skumjām vēstīt arī to, ka Artūru Alberingu pēdējā gaitā uz kapsētu aizveda viņa paša audzētie zirgi. Skatāmies. Ar valsts svētciema zirga audzētavu, kura dibināta jājamtība vaikstas zirga audzēšanai. Ejot uz zirgu staļiem, apskatīsim saimniecības pagalmu un parku. Latvijas lauksaimniekam vajadzīgs zirgs zemes apstrādāšanai un viņas apsargāšanai. Svētciema audzētavā audzē silt asiņu suga zirgus zemes apsardzībai un apstrādāšanai. Valdība sevišķi rūpējās sādnieku bērniem, ierīkojot viņiem bērnu dārzus audzinātājas vadībā. Tagad apskatīsim divi gadi veco ērzeļu rīta vingrošanas paņēmienus – brīvā dabā un brīvā stīlā. Mūsu pašu audzētie kumeliņi ir salti un strauji. Pamatīgi tīra. Zirgus pēc tīrīšanas izved ganībās. Audzētavā uzaudzētais vaislas ērzelis Vajārs.
svētais Vaislas ērzelis Alvīns. Lai izaudētu labu zirgus, ir jārūpējās par labu, veselīgu un lētu varību. Un tādu mēs saviem zirgiem sagādājam ar labām ganībām. Arī starp zirgiem atrodas kino zvaigznes, kuras labprāt pozē. Audētavas Vaislas tēvis. Vaislas tēves ar kumeļiem. Labu kopšanu zirgi savam saimniekam atmaksā ar draudzību, paklausību un drošību. Zirgu uzturam nepieciešamo varību audzētama ražos savos plašajos laukos. Audzētava paralēli zirgu audzēšanai ir izveidojusi arī ražīgu ganāmpulku. Tikko redzēto vēsturisko liecību glabā Rīgā kino, foto, fono dokumentu arhīvs. Paldies viņiem! Un šobrīd lūkšu mākslas doktori Lailu Bremšu mūs iepazīstināt ar izcilā latviešu tēlnieka Kārļa Zemdagas skulptūru sējais, kura veltīta tieši Arturam Alberingam, kā arī ar citiem īpaši skaistiem tēlniecības darbiem, ko radīs Kārlis Zemdaga. Tātad, lūdzu, profesore, jums vārds. Cienījumie klātesošie, mans nelielais ziņojums veltīts Artūra Alberinga piemiņas iemūžināšanai Rūjienā un tiem cilvēkiem, kuri šo darbu veica. Artūra Alberiņa piemiņas imūžināšana sākās apmēram gadu pēc viņa nāves. Rūjieniešu iniciatīvas grupa, septiņu cilvēku sastāvā 1935. gada 1. janvārī izplatīja pilsētā drukātu aicinājumu interesentiem pulcēties, lai spriestu par kapa pieminekļu izveidošanu. Samērā ātri šī paša gada 20. janvārī notika kapa pieminekļu komitejas dibināšanas sapulce. Vēlāk tika izveidots Alberiņa piemiņas fonds, kas nodarbojās ar līdzekļu piesaistīšanu, Artūra Alberiņa piemiņas uzturēšanu presē un radio un praktiskiem pieminekļu būvniecības jautājumiem. Komisijas iecerēs bija arī plaša monogrāfija par Artūru Alberiņu. Jāatzīmē, ka salīdzinoši nelielajai pilsētai šādas aktivitātes, ieskaitot piemiņas iemūžināšanu pilsētas pieminekli, tā laika kontekstā novērtējums kā atzīstam vērienīgs. Šai sakarībā jāpiemin vairākas personības, kam bija izšķiroša loma tā laika Rūjienas dzīvē un arī pieminekļa tapšanā. Tas bija pirmkārt pilsētas galva, jeb kā tagad teiktu domas priekšsēdētājs Arnolds Krēsliņš, leģendārais ar personības harizmu apveltītais draudzes mācītājs Roberts Lokenbergs
un ģimnāzijas direktors arī pilsētas galvas vietnieks Mārtiņš Gustavs Jansons, kurš vadīja Alberinga piemiņas fondu. Daudz vēlāk 1997. Gadā pilsētas galvas dēls Jānis kādā no Ņujorkas sūtītā vēstulē rakstīja. Mūsu mājās bieži pulcējās ļaudis, kas lēma par Rūjienas attīstību un sabiedrisko dzīvi. Parasts viesis bija tēlnieks Kārlis Zemdega. Kārlis Zemdega, kura pieminekļu celšanai līdzekļus lielā mērā organizēja mans tēvs. Viņi visi, gan Kriesliņš, gan Slokenbergs, gan Jansons, gan Zemdega, tā bija gandrīz viena vecuma cilvēka. Tā laikā 40 gadnieki, visi bija enerģiski, uzņēmīgi un radoši. Nu, tātad piemineklis tiek atklāts 1939. Gada 20. Augustā, un runu, kā jau mēs redzējām šīs runas fragmenta, runu tur, tā laikā zemkopības ministrs Jānis Birznieks. Kārlis Zemdega, kas ir šī pieminekļa autors, tajā laikā bija akadēmiski izglītots tēlnieks. 1927. Gadā viņš bija beidzis Latvijas Mākslas akadēmijas Konstantīna Rončevska meistardarbnīcu. Kādu laiku Zemdega paralēli studēja arī filozofiju Latvijas universitātē. Viņš bija apveltīts ar plašu interešu loku, kurā ietilpa ne tikai māksla, bet arī literatūra un dabas zinātnes. Studiju nolūkos viņš bija uzturējies Parīzē, vairākos Itālijas mākslas centros, Somijā un Zviedrijā, kā arī Ēģiptē. Laikā, kad veidojās viņa sadarbība ar rūjieniešiem, Kārlis Zemdega jau bija Latvijas mākslas dzīvē labi pazīstams tēlnieks. Viņš bija iegūst trešo prēmiju Rīgas brīvības pieminekļu konkursā. Šī prēmija nedēva Zemdegam tiesības celt pieminekli, bet šī konkursa rezultātā Zemdega iegūs zinām popularitāti, kas, protams, ir svarīgi, jebkurā gadījumā māksliniekam un tēlniekam no viens no popularitātes piemēriem tajā laikā, tātad fotogrāfijā atvērumā populārajam izklaides un literārajam žurnālam atpūta. Un pateicoties tam, protams, tēlniekam bija iespēja nodibināt dažādu rakstura kontakts, privātu pasūtījumus un arī cita līmeņa pasūtījumus un dažus gadus vēlāk, Zemdega izveidoja savu šedevru Raiņa kapa pieminekli Rīgā, un līdz ar ko viņa popularitāte un vieta Latvijas mākslas dzīvē bija savā veidā pašsaprotam un neapstrīdam. Sējējs bija trešais Kārļa Zemdegas Rūjienai darinātais pieminēklis. 1936. Gadā, kā raksta pēc Roberta Slokenberga iniciatīvas, tika uzstādīts piemineklis 24 gadus vecajai nelaimes gadījumā bojā gājušajai skolotājai Jūlijai Skujiņai. Raksta, ka situācija veidojusies tādējādi, ka rūjienieši bija nolēmuši šo pieminekli pasūtīt Zemdegam. Zemdega ir piedāvājis savu ideju, kura bija tajā laikā viņam jau izveidojusies. Tātad viņš piedāvāja šo kompozīciju Madonna Orandes Dievmāte, kas lūdzas. Un šeit mēs varam acīm redzot secināt, ka no vienas puses Zemdegas intereses atveidot sievieti kā mūžīgās skaistuma un apgarotības nesēju, Dievmāti kā audzinātāju, tā mēs varētu varbūt noformulēt šī pieminekļa ideju, likās rūjieniešiem atbilstošo un viņi piekritīja šo skulptūru izmantot kā monumentu, kā pieminekli jaunās skolotājas piemiņai. Pieminekli atklāja 1936. Gada 5. Jūlijā. Sadarbība, acīm redzot, bija nesusi gandarību visām iesaistītajām pusēm, gan Zemdegam, gan arī rūjieniešiem, kādēļ Kārli Zemdegu aicināja veidot arī Rūjienas atbrīvošanas un kritušo karavīru pieminekli pazīstamu kā Tālavs taurētājs. Pieminekli atklāja 1937. Gada 15. Augustā, un tas kļuva par vienu no 30. Gados Latvijā uzstādītajiem brīvības cīņām veltītajiem monumentiem. Tātad kustība, kas veidojās Latvijas kultūrā un mākslā, iemūžināt brīvības cīņu piemiņu un kritušo brīvības cīnītāju piemiņu ir, tātad pieminekļi eksistē dažādās vietās. Kārlis Zemdega iecerēja dzejas teksti iedvesmot brīvu traktētu romantizētu senlatviešu sarkarēju tēlu. Figūra iemieso 30. Gadu tēlniecībai raksturīgo tendenci uz vienkāršību, skaidrību,
harmonisku kustības un statiskumu līdzsvaru. Kā pieminekļa moto avoti tiek minēta gan vispār zināmā Rudolfa Blaumaņa balāda Tālaus taurētājs, gan arī iespējams mazāk zināmā 19. Gadsimta kuldīgas, 19. Gadsimta beigu kuldīgas dzejnieka Jāņa Frīdenberga Mieriņa dzejoles taurētājs, kas publicēts 1889. Gadā, un kā min daži autori esot bijis zināms un populārs arī vēlāk. Piemineklis ir bijis ļoti vērienīgs sasprindzinājums tajā laikā Rūjienas pilsētas budžetam, ja telnieks kādā vēstulē radiniekiem raksta, kad līgumu viņš esot noslēdzis par 20 000 latu, un esot bijis ļoti priecīgs, jo cerējis arī pats uz vērā ņemam honorāru. Mūža beigās zemdega kādā vēstulē atzinis, ka no saimnieciski aprieķini nesot bijuši viņa talanta stiprākā puse, visu pieminekļu celtniecības gadījumā viņš ir iekļāvies budžetā ar grūtībām un parasti viņa atalgojums esot bijis samērā pieticīgs. Un visbeidzot, tā tad trešais piemineklis, ko Zemdega darina Rūjienā, nu šeit es ļoti gribētu akcentēt, ka šāda situācija īsā laikā trīs pilsētas pieminekļi Latvijā ir pilnīgi unikāla. Un šeit neapšaubām ne tikai Zemdega, bet arī pilsētas cilvēki, kas aktīvi ziedoja naudu un nu, tie cilvēki, kurus jau pieminēja, kuri šo darbu organizēja. Tātad sējējs. Nu, sējēji varētu nosaukt par metaforisko pieminekli. Jo, kā jūs labi redzat, tas iemūžina ne Artūra Alberinga cilvēcisko veidolu, kā tas bija pieņemts Eiropas pieminekļu darināšanas praksē. Tātad darināt pieminekli, kas ir atpazīstams kā portrets. Tātad, bet Zemdegs gribēja iemūžināt ideju. Tātad jaunā skaistā sējēja tēlā laikmeta kontekstā tā ir saprotama kā norāde uz Artūra Alberinga mūža veikumu, uz viņa darbošanos lauksaimniecībā un pārnestā un plašākā nozīmē graudu sēšana kā vispārīgā labuma vairošana. Pieminekļa stilistika atbilst kopš 1934. Gada oficiāli atbalstītajam nacionālajam stilam, kurš orientējās uz skaidri saprotam etnogrāfisku detaļu lietojumu. Tai pašā laikā arī modernajam neoklasicismam, kas ir vienkārši statisks, atturīgs, idealizējošs, balstīts Eiropas klasiskā stila tradīcijā. Var būt nosaucams par konservatīvu, ja ir vēlēšanās uz šo stilu paskatīties no šāda aspekta un kontekstā ar modernismu parādībām 20. Gadsimta pirmajā pusē. Nu, jāsaka gan uzreiz, ka laiks ievieš savus korekcijas šādos ļoti striktos pretnostatījumos, un es pieņemu, ka viedokļi nemainīsies attiecībā uz konservatīvismu, bet uz stilu attiecībām noteikti. Neiedziļinoties sējai tēlu tematiskajās un analoģiskajās paralēlēs, te varētu atgādināt, ka 1930. Gados iznāca, piemēram, literāru žurnāls ar šādu pat nosaukumu. Varētu akcentēt kādu citu aspektu. Aspektu, kas ir aktuāls vēl šodien. Tas ir latviešu zemnieciskās identitātes jautājums. Rakstniekam Rudolfam Blaumanim esot jautājuši, kas viņš gribētu būt, ja nebūtu rakstnieks. Viņš esot atbildējis – inteliģents zemnieks. Laikā pēc Pirmā pasaules kara, kad Latvija sāk attīstīties kā agrāra valsts, sabiedriskajā un kultūras dzīvē zemnieku pašreference, jeb sevis ieraudzīšana, saprašana un aprakstīšana kā zemniekiem, iegūja lielu nozīmi un saglabājās arī turpmāk, nu varētu teikt līdz šodienai, kā mēs lielākā vai mazākā mērā to arī zinām. Un viens no kultūras objektiem, kas ideju uzturēja spēkā, ir skulptūra, no konkrētā gadījumā šī skulptūra. Un mēs varam saprast, ka zemnieks ir skaists, zemnieks ir spēka pilns, viņš ir tālumā, jeb nākotnē vērstu skatienu. Sētuvi ir nolikt blakus, jo graudi ir iesēti, ziedi ir rokā, jo ziedi ir uzplaukuši un zemnieka darbs ir bijis auglīgs. Ja citiem vārdiem mēs varam runāt par zinām zemnieciskās identitātes idealizāciju, kas parādās daudzos un dažādos veidos. Kārļa Zemdega skulptūra, tādu kādu viņa atklāja 39. Gadā, atradās savā vietā pie Tērnējas parka līdz
50. Gadu sākumā. Man pieietam, jo savotos pagaidām ir 50. 51. Gads, kā kurā gadījumā, kad to nogāza. Tātad bija nolēmts skulptūru likvidēt, viņa nogāza. Un šajā te, nu, nezināmas personas fotografētajā mazajā fotografijā var redzēt, ka krītot skulptūra ir sadalījusies gabalos. Galva atsevišķi, ķermenis pārlūzas uz pusēm, ne uz pusēm, ceļ, kāju daļā. Un arī skulptūras postaments ir tic, nu, tā tad, nu, uzraksts ir nokalts, jā, lai nebūtu skatāt. Tādā veidā mēģināja likvidēt atmiņas par Artūru Alberingu un kaut kādā mērā atmiņas par 30. Gadu Latviju kā tādu. Tā, nu, tālākajā galva tika pazaudēta uz ilgiem laikiem, viņa tika iemesta Rūjas upē. Ķermenis tika apraksts un ķermeni, tātad skulptūras pamata apjomu, ja galveno, nu, to akmenis masas daļu, kā mēs sakām, atradā 1977. Gadā. Rūjas skolotāja ar saviem bērniem tīri nejauši un skulptūra tika pārvesta uz Rīgas Mākslas akadēmiju, kur nodota tēlniecības katedras vadītāja Alberta Terpilovska pārziņā. 80. Gadu periodikā, kurā Terpilovskis tiek intervēts, parādās vārdi nelabprātīgā pārziņā. Vēlāk jau 80. Gados pateicoties žurnālists Liānas Liepas iniciatīvai, kura, varētu teikt, atrada, ja viņa iepazinās ar Jūrmalas ūdenslīdējiem, viņai likās interesanti un viņa tātad panāca to, ka šie ūdenslīdēji aizbrauc uz Rūjienu un atrod galvu. Un galva arī tika pateicoties tā laika Rūjienas izpildu komitejas priekšsēdētājā Jalmai Zālītē, galva tika nogādāta uz Rīgu. Un Mākslas akadēmijas students skulptūru restaurēju un tā laika periodikā parādās stāsti par sējēju ar cilpu kaklā, kur ir tā trauma, ja tātad tas ir traumēts mākslas darbs, traumēts piemineklis un tāds viņš arī saglabājas. Sējēja atklāšana notika 1988. Gada 18. Novembrī. Nu, šis te ielūgums ir sūtīts tēlniecības katedras vadītājiem Albertam Terpilovskim, un atklāšana bija ļoti svinīga svētki ar ziediem, ar gājienu, ar mūziku. Un noslēdzot, varētu teikt, ka 80. Gadu beigas sējēja atklāšana bija savādi laiki Latvijā. Jo tai laikā pastāvēja doma, ka Rūjienā būs varoņa laukums ar jaunu Ļeņina pieminekli, ko darinās tēlnieks Jānis Zariņš, būs jauni pieminekļi 5. un 19. Gada notikumi. Un rakstot par sējēju atklāšanu, par svinīgo gājienu, kas noris pilsētas ielās, Valmieras avīzes korespondente stāsta: sējējam dziesmas un ziedi un ziedi. Mēs ejam tālāk pie Ļeņina, tad pie Tālavas taurētāja, tur uzvalk augstu mastā sarkanbalts sarkano karogu. Tā ir sējēja vēsture. Paldies par uzmanību. Paldies Latvijas Mākslas akadēmijas profesorei. Un šobrīd vēlos teikt, ka Rūjienas izstāžu zāles vadītāja Līga Siliņa daudzus gadus rūpīgi pētī savu izcilo novadnieku dzīves stāstus, viņu ieguldījumu sabiedrībai, viņu ieguldījumu Latvijas valstī. Un paldies Siliņas kundzei, ka pateicoties viņai, viņas lieliskajam krājumam, mums šodien bija iespēja jums demonstrēt vēsturiskās liecības. Un paldies Siliņas kundzei, ka viņa laipni atļāva izmantot savu ilgus gadus krāto krājumu par Arturu Alberingu. Un pirms šīs te lekcijas Siliņas kundze teica: es rūpīgi sekošu rektora lekcijai, es rūpīgi sekošu profesores Bremšas stāstījumam un pieņemšu lēmumu, kādu interesantu epizodi saistībā ar Arturu Alberingu
pastāstīt klausītājiem. Jūs man dzirdat. Nu, ko lai saku, man ir prieks, Gat, ka tev tā pusdiena rūjienā nes tik auglīgs rezultāts un sajūtas tu saņēmi no rūjienas. Un man liekas, ka Lūdzes Albariņas no Mākoņa Maliņas tagad gavilē, jo nu nav bijis veltīgs viņa uz rakstām mašīnas drukātās atmiņas par Albariņu dzimtu. Kas man nekad nepatīk un es kreņķējos, ja kaut kur tiek kaut kas publicēts nepareizi. Un tad, kad iznāca grāmatiņa par dejotāju Martu Alberingu un bija izstāde Kuģniecības muzejā un bija izstāde Valmierā, jo Valmierai jāradeva daudzas Martas Alberingas lietas, kad grāmatiņā, ko rakstīja Māris Brancis, ir tik daudz nepareizības par rūjienu, kad, nu, ja to, ko es zinu, tur ir nepareizi, tad man liekas, ka man nav ticības arī tam pārējam. Tā kā drukātam vārdam ir ārkārtīgi liela nozīme, ko mēs rakstam. Par tām atmiņām, ko nepateic, man ļoti patikās vēl kāda lieta, kad faktiski jau Alberingu ģimene bija ļoti trūcīgi. Artūra Alberinga vecais tēvs, Andrievs, bija kroņu pļavu pārzinis. Un tāpēc, kad viņš to darbiņu darīja, viņam atļāva dzīvot tādā mazā mājiņā, ko sauca interesantā vārdā vīlopi. Teikts vēl, kad vienu zirga zeme bijusi apkārt, nu tad kā viens zirdziņš varēja apstrādāt, tad tāda arī tā zeme bija tur. Un tādā meža ilokā, tik dziļi iekšā pašā galā, nu ļoti sliktā vietā, kad visi sacījuši, ka tie nav vīlopi, bet tās ir astes. Un tad tajās astēs arī viņš savu mūža novakaru tur dzīvo, un tad, kad Artūrs brauc ciemos pie savu vecā tēvu, tad viņš viņu satiek tādu baltā tērpā ģērbtu, sirmu bārdu, gariem sirmiem matiem, ganām zosis. Bet viņš tajā darbošanās laikā ir piestrādājis arī ķoņu muižā spirtbrūzī. Un viņam nav maksāta nauda par to, bet nedēļas nogalē viņam ir dota muciņa ar spirtu līdz uz māju. Un traki ir bijis, kad tas spirts ir traki iekārojies Andrieva sievai, jo viņu mīlējus un dzērus diezgan krietni. Andrievs pats gan nē. Es domāju, tas tā interesanti. Un no tiem vīlopiem dēls Spricis brauc uz Virķēnu muižu, jo viņš ir vagars tur. Viņš tāds mierīgas dabas un grib sadzīvot gan ar muižkungu, gan ar tiem, kas strādās tur. Un viņš ir izstāstījis savai mazmeitiņai Artūra meitai Esterei, kad viņš braucis uz to muižu, tad zirdziņš gājis tā, ar tādu rati griezušies tā, kā nu būs. Un kad atpakaļ braucis, tad rati griezušies, kā bija tā bija. Nu tā, tādas maziņas nianses vēl. Nu, baznīcas grāmatas tā ir ārkārtīgi liela vērtība man, bet manās grāmatās nav ierakstīts jūsu, tas, no kādas dzimtas jūs nākat. To var atrast, diemžēl, tikai arhīvā radurakstos. Ja? Tā kā neuztraucaties, ka jūsējais tur nav, manās grāmatās nav. Un tas ir tas izcilais Krauze, kuram pateicoties, tam skolotājam pateicoties, Artūrs tāds ļoti sabiedrisks tapa, ļoti.
Un vēl ir interesants fakts, kad Krauze iet bojā 19. Gadā, lielnieki viņu saņem cietrūjienā un nogalina, jo, ko viņš dara rūjienā 19. Gadā, tad, kad lielnieki tur ir, viņš ved pie daktera Artūra Alveringa brāli. Un tas ir viņam liktenīgi. Viņš nav vairs. Kāpēc? Man jau gribējās, lai tā lekcija par Artūru Alveringu būtu rūjienā. Jo mēs jau rūjienieši tādi, te jau ļoti daudz ir rūjienieši un atnākuši, un mēs turam to rūjieniešu kanti. Turam. Pateicoties šim te kungam, Hamilkāram Felkerzāmam, jo pateicoties viņam lielās muižas varonam, rūjienieši zemi sāka iepirkt zemnieciņi jau 1851. Otrā, un tas bija vairāk kā 10 gadu ātrāk nekā visur citur Vidzemē. Un ja zemnieciņš nostājās stabilu kājām, viņam bija zeme, tad ko viņš darīja? Viņš skoloja bērnus, un tā bērnu skološana līdz pat mūsu dienām ir aizgājusi un veļās kāpa kalnu lejā. Mēs skolojam savus bērnus, viņi lido tālu un augstu. Un arī tajā laikā, ko izdomā rūjienieši, kopā tikai var darboties, dibina zemkopības biedrību, ceļ biedrības namu, un jaukākais ir tas, ka es šobrīd izstāžu žāli ir zemkopības biedrības namā. Tā kā es esmu tur atgriezusies kopā ar viņiem, un visas sapulces ir sākušās ar dziesmu. Lai nu būtu, kā nu būtu, mēs tie paši rūvenieši, mēs tie paši rūvenieši, rūveniešu ticībā. Lai tā dziesma mums iet līdz galam. Nu tad... Nākošās lekcijas mēs varētu par nākošiem rūjieniešiem rīkot, piemēram, par Spricu Paegli. Viņš uzrakstīja arī, kā Latvijas valsts tapa grāmatiņu. Par Kārli Reinholdu Zariņu, kurš līdz pašai savai nāves dienai turēja Latviju, sargāja Latviju. Viņam bija uzticēts šis gods. Alfreds Jēkabs Bērziņš, tas bija Kārļa Ulmaņa labā roka. Hermanis Apsīts, Latvijas tieslietu ministrs, viņa laikā ceļ tiesnamu Rīgā. Nu un mūsu Artūrs, tā sacīja rūjenieši visi, nevis ministrs vai kā, bet mūsu Artūrs, tā viņa sauca. Un mūsu Artūrs bija arī zemkopības biedrības priekšnieks dažus gadus, 1905. Gadā viņu ieliek tur. Nu, 31. Gadā viņš ciemojās rūjienā, un faktiski tā ir vienīgā bilde, kura man ir oriģināla bilde, pie saviesīgās biedrības nama, pie kultūras nama, jūs redzat vidū to ar tādu hūti, un blakus ir viņa igauņu meitene. Nu, te es esmu lielāk palielinājusi, lai jūs redzat, kādi viņi svarīgi mums. Un vidū tā ir arī viena no bildītēm, kura visur figurē, kur ir Esterīte. Blonda, mīļa meitene, kura Rīgā mācījās franču ģimnāzijā kopā ar Zigfrīda Anna Meirovica bērniem. Un viņa bija draudzenīte, sirds draudzenīte, pirmā pa labi meitenīte ir Meirovica meita Rute. Nu, diemžēl. Bet tad, kad teica par to pieminekļa, to komiteju, kas sanāk kopā, tā komiteja sanāk kopā, lai domātu par kapu pieminekļa izveidošanu. Un zemkopības biedrība faktiski arī šo kapu pieminekli organizē un izdara. Nu, par to jau visu mums ir izstāstīts.
Lūk, te ir jauka bilde, kur redz pirmais no labās ir Roberts Slokenbergs. Un kāpēc visi trīs skaistie zemdegas darbi rūjienā? Tāpēc, kad Robertam Slokenbergam Kārlis Zemdega bija draugs jauno džūkstes laikiem. Un savi cilvēki vienmēr ir savi cilvēki. Un palīdzēja Slokenbergs Kārlim Zemdegam un līdz ar to arī visai rūjienai, jo tik skaisti darbi mums nebūtu. Un tur pašā vidū jūs redzat Alveringa kundzi un labajā pusītē ir Estere. Estere ir arī iesvētīta rūjienā, tā kā pēc Artūra Alberinga aiziešanas mūžībā viņas abas paliek klāv mājās. Un ļoti jauki, kad es necitēju to pašu runas fragmentu, man likās ļoti svarīgs tas fragments, kurā ir teikts, es atklāju šo pieminekli Artūra Alberinga piemiņai un nododu to tautas sargāšanai un glabāšanai. Un, ko mēs nesaglabājām, ja? Mums neizdevās nosargāt. Un ja, jau, kas bija tās pa kreisi, tās bildes īpašnieks, kurš man viņu atdeva, viņš teica, es tev viņu atdošu, to fotogrāfiju, bet tu man pasaki, kā tas var būt, kad sējēja piemineklis ir vienā bildē ar Rūjienas baznīcas torni. Kur tad tas sējējas bija, saka, atvaino, tā ir pareizticīgo baznīca. Arī nav nevienu ziņu, nekur, kurā gadā, kurā datumā tika nogāsts sējējs. Man arī ir šī bilde, kas ir pa kreisi, bet man ir ļoti lielas aizdomas, ka tā tomēr nav sējēja nogāšanas bilde. Jo traki maziņš tur ir, vai tikai tas nav nogāstais puisītis. Pionierīts, jo pēc tam uz pamatiņa, jo ja no, tikko kā nogāza, tad kur tad tie vārdi var, uj, piedošanu, kā tik ātri varēja tos vārdus izdzēst tai naktī, un kurš tad tur no fotogrāfēja to, nedomāju, ka tas tā bija. Izdzēsa vārdus Artūram Alberingam, un arī ļoti daudzās publikācijās ir rakstīts, ka tur bija Artūra Alberinga dzimšanas un miršanas dati. Uz tā pieminekļa nebija. Tur bija 1939. Gads, tad, kad viņu atklāja tas datums. Un cik jauki izdzēš vārdus, bet kas tur paliek? Akmenī visas padomu gadus. Latviešu zīmīti paliek. Jā. 77. Gada, 23. Aprīlis. Nu, te ir bērni. Skolotāja jauna, faktiski līdz divi skolotāji, viens vecāks kungs, Gunārs Ziema, jauna tikko no augstskolas Dzintra Vintēna. Ko bērniem aizķerās grābeklis aiz akmeņš šķautnes? Viņa mudina ir jārok, jāmeklē lāpsas un jārok. Un neviens nedomā par sekām. Gunārs Ziema saka, nevajag rakt. Beriet cietiesi mājā, bet jauniešiem 8. Klases. Viņi taču grib zināt, kas tur ir. Es domāju, kad nu, šie jaunieši visi tagad, kas jau ir jau viņiem pašiem ģimenes, un ka tas bija tāds jauks. Lūk, Dzintra Vintēna, šobrīd viņai uzvārds Gulāne, domāju, arī viņa ir Rūjienas goda pilsoņa vērts cilvēks. Nu, un te ir mūsu jaukie ūdenslīdē, jābi Voldemārs Rains un Aleksejs Kuļesņikovs. Man ir dokuments, kad nodod šo abas divas izraktās daļas Valsts Mākslas muzejam. Tad tālāk tā gaita droši vien ir bijusi savādāka. Kas tad, kas Dzintrai Vintēnai
tiek par šo stingrais rājiens, jo jauna un vēl nezin, ko dara. Ja viņa būtu vēl drusku pastrādājusi, es domāju, ka viņa vairs skolā nevarētu strādāt. Gunārs Ziema aiziet mudīgs prom uz māju, jo viņš saprot, ka ziemas būs lielas, bet viņu arī ķer šis rājiens. Dzindrai tikai ir stingrais rājiens, Gunāram vienkārši rājiens. Rājienu dabū arī skolas direktors Ēriks Paeglis. Visi dabū pa biksē. Un brīnums tas ir, kad Rūjas upē pie paša tilta bauma klīda, jā, upē ir upē iemesta galva pie tilta, bet Rūja iet pāri septiņu tilti. Pie kura tad? Meklēt viņu sāk pie centra tilta, pirmā diena pilna ar cilvēkiem. Visi gaida, kad ūdens līdēs iznirs un būs ar galvu. Pirmā dienā nekā. Es tad nemācījos vēstures zinības un nestrādāju un neko daudz nezināju par Rūjienas vēsturi. Vienīgais, kas man te tūs bija, es dzīvoju pāri upei, turpat, kur izvilk to galvu. Bet es īsti arī nezināju, kā tas notika. Atklāšana bija dramatiska, jo ķēpāja sniegs lietus. Meitenes bija tautas stērpos, baltās blūzītēs. Visas bija salījušas un uztraukušās visvairāk, kad tuša notecēs actiņām. Jā, un tas pat tiešām bija unikāli, kad gājām no sēja atklāšanas, uzlikām puķes Ļeņinam un sarkanbalts sarkano karogu uzvilkām mastā. Nu, neko darīt. Bet mēs jau realizējām to otru Ļeņinu vēl. 89. Gadā mēs to Ļeņinu uzlikām vēl otru, jo pilsētas izpildkomitejas lēmums saucās Ļeņina pieminekļa rekonstrukcija. Lielo milzeni atzinām par māksliniecisku nevērtīgu, nogāzām un tai pašā mēnesī, māja mēnesī, uzlikām jaunu vietā. Drusku zemāk, visti bronzā. Nu, un tad, kad es sāku darboties ar rūjieniešiem, ar rūjienas vēsturi, man likās ļoti interesanti uzzināt no paša ūdenslīdēja, kā tad viņam tur gāja. Un es braucu uz Jūrmalu, ciemos pie viņa 2008. Gadā. Un tad es dabūju zināt, kad pirmā diena bija neveiksmīga, viņi gulēja tālos viesnīcā pa nakti, un pie viņiem atnāca vecāks kungs un teicis, zēni, jūs nemeklējat pareizā vietā. Galva atrodas pie tilta ķoņos, tur, kur ķoņa dzirnaus šobrīd ir. Un viņi, protams, notic un otrā dienā dodās tur. Un viņi divas dienas izmeklējuši pilnīgi veltīgi, un tad sapratuši, kad viņi ir maldināti. Viņi atgriezušies atpakaļ pie Rūjienā pie centra tilta, turpināja meklēšanu, un nu, viss notiek kā pasakā. Un trešās dienas vakarā Valdemārs Reinsacī, es sataustīju upes dibenā, ka tam akmenim tak ir auss. Un domājām viņu arī aicināt šeit, lai jūs viņu redzat šo puisi, bet Jūrmala ir ļoti tālu, un dīvainākais ir tas, kad varbūt, kad viņš jūta to mūsu vēlēšanos viņu aicināt, viņš 16. septembrī atbrauc uz Rūjienu. Viņš bija Rūjienā. Nu, un man šī bilde arī ļoti patika, jo tur bija, kā bija, tā bija. Ja tas zirdziņi tomēr tam Alveringu dzimtā ir bijuši ļoti svarīgi, bet tur bija brīnišķīgs tas dzejols.
klau kāda soļu dimdēšanas, skan hipodromā, klink, klink, klinks, lai dzīvo zirgu audzēšana, sauc braši Artūrs Alderings. Nu, tad es ar šo arī beidzu. Paldies Rūjienas patriotei Siliņas kundzei par tik daudzām skaistām emocijām. Un jāteic tā, ka pasākuma noslēgumā es vēlos teikt, ka šī tātad ir 8. Publiskā lekcija par mūsu bijušajiem ministru prezidentiem. Un ar milzīgu prieku un gandarījumu es gribu stāstīt to, ka katrā lekcijā man ir tas gods, tā cieņa un tā iespēja iepazīstināt ar dzimtas turpinātājiem, ar brīnišķīgiem, lieliskiem cilvēkiem, ar pērlēm. Un šodien šis skaistais brīdis turpinās, lai gan šoreiz bija tā, ka likās paliksim bešā bez dzimtas radiniekiem. Bet uzspīdēja saule, laimīgi gadījumi, laimīgas sakratības, un šodien atļaujiet iepazīstināt ar Artūra Alberinga māsas Marijas mazmeitu Lieni Šulci Rēveli. Lienes kundze ir nodibinājusi pacientu ombudu, ir juriste un šobrīd ir ombuda vadītāja. Liene, saki lūdzu, mums kādu vēstījumu. Labdien, es pavisam īsi, jo es šeit tiešām šodien braucu klausīties, turklāt bez balss, bet es patiesībā esmu ļoti aizkustināta un man liekas, ka es drīz braukšu ciemos pie Līgas, jo uz Rūjienu, jo es ļoti, ļoti centru neesmu bijusi, bet es patiesībā ļoti daudz esmu dzirdējusi no savas vecmāmiņas Irēnas Jansones, par savu onkuli Artūru un ļoti, ļoti daudz par viņu ģimeni, par bērnību, ko viņi pavadījuši kopā. Viņa, mana vecmāmiņa, arī bija liela zirgu mīļotāja. Un daudz vārdu, kas šodien tika pieminēti, arī ir dzirdēti daudz mūsu ģimenē. Un arī klāvumājām ir bijuši daudz un skaisti stāsti. Bet tas, ko es gribu teikt, kad man liekas, katru reizi, kad mēs dzirdam šādas stāstus par dzimtām un cilvēkiem, kas ir bijuši pirms mums, mums ir ļoti svarīgi ieklausīties vairāk un arvien vairāk it īpaši jauniešiem interesēties par savām ģimenēm, kamēr tas ir iespējams, kamēr ir mūsu vecmāmiņas dzīves, vectētiņa dzīve kopā ar mums, jo tie stāsti ir fantastiski un es esmu īpaši lepna un pateicīga saviem vecvecākiem par tiem burvīgajiem stāstiem, ko viņi man ir devuši. Ļoti nožēloju, ka ļoti daudz kas no tā ir tikai manā galvā un nav uz papīra vai kaut kur ierakstīts. Bet šajos laikos ļoti viegli lietas ierakstīt, pierakstīt, padarīt, lai viņas ir saglabājums ilgi un nododams mazbērniem. Un jā, un tā ir vienkārši fantastiska vērtība un man liekas, tas, ko es atceros no stāstiem un kas mums šajās dienās ļoti pietrūkst, ir tāds pamatīgums. Pamatīgums tajos darbos, ko dara cilvēki, ko darīja mūsu vecvecāki, vecmāmiņas, vectētiņi, un arī par Artūru un viņa dzimtu. Un mūsu radiniekiem daudz stāstu, ko es esmu dzirdējusi, ir tiešām ar ļoti lielu pamatīgumu un lielu aizrautību. Un tas ļoti bieži pietrūkst. Pietrūkst vismaz mūsdienās tajā pasaulē, kurā mēs šobrīd dzīvojam, un es to ļoti novēlētu saglabāt, par to piedomāt. Tā kā milzīgs paldies jums un par šo lekciju. Pavisam nejauši mēs šeit nokļuvām, neplānoti, bet es esmu ļoti priecīga. Paldies! Paldies Lienas kundzei, un šobrīd man ir tas gods jūs iepazīstināt ar Artūra Alberinga māsas Marijas mazdēlu Pēteri Vilku. Vilka kungs ir pārsvaru koordinācijas centra vadītājs. Viņa darba kabinets atrodas ministru kabinetā. Un to es, Pēteri kungs, atļaušos pateikt, ka tikai vakar no rīta, staigājot daudzkārt dienā līdzās un sasveicinoties, es beidzot uzzināju, ka Pēteris Vilks ir Alberinga tūs radinieks. Pēter, lūdzu vārds. Jā,
Jā, paldies. Tiešām milzīgs paldies par šo lekciju ciklu un milzīgs paldies īpaši Gatim Krūmiņam un jums no Rūjienas, kas nu, ārkārtīgi iedvesmoja par to vēstures vērtējumu. Un es domāju, ka mēs ik viens sajūtām to līdzību, kāda tā ir ar šodienu. Mēs redzam, ka šie cilvēki ir bijuši savā ziņā sastapušies ar dažādiem ārkārtīgi izaicinājumiem. Dažas viņa dzīves ir bijušas traģiskas, bet, lai kaut kas notiktu, nu, es domāju, jūsu lekcijā jūs redzējāt tā veiksmīgā zemes reforma, bet, lai kaut kas notiktu, ir ar kaut ko jāupurē arī. Ja? Tas ir izvēles, ko viņš acīm redzot ir izdarījis. Neveiksmīgie bankus darījumi, ja? Bet tam visam ir kaut kāda augļa. Ja? Un tā noteikti ir ļoti liela līdzība ar to, kas notiek šodien. Jāsaka godīgi, es Rūjienā, es braucu katru gadu, vismaz reizi gadā noteikti, vairākas reizes gadā es dodos uz Rūjienu. Man to iemācīja tētis, jo mēs dodamies kopt Artūra Alberiņa kapus, kapu piemineklu, kapu kultūru vispār Rūjienā ir ārkārtīgi izkopta, un dažkārt varbūt mums pat būtu jānokaunās, kad mēs diemžēl aizbraucam, diemžēl tur tikai reizi vai divas reizes gadā. Bet šo kapu piemineklu, arī šo skaisto kapu piemineklu, tas, kas ir saglabājies, un viņš šī vieta tiek kopta. Man tāds ļoti emocionāls brīdis bija 88. Gada, tiešām 18. Novembris, kad mēs devāmies no Rīgas arī atklāt sējai. Tā diena tiešām bija ļoti, laiks bija ļoti interesants, sniegs slapš, bet es to vēl tagad atceros kā bērns, un, protams, man ir grūti arī runāt, teiksim, par Artūru Alberiņu, jo es dzīvoju gandrīz gadsimtu pēc viņa. Bet ārkārtīgi caur stāstiem ir jānovērtē tie darbi, ko viņš ir paveicis, un tas, ko viņš atstājis, ir Rūjienas novadam. Un es domāju, ka noteikti Rūjienā visi zin par Artūru Alberiņu, tas ir Rūjienas spēks un bijis, kas saglabājies no Latvijas brīvvalsts. Tāpēc vēlreiz paldies šī lekcija cikla organizētājiem un īpaši par šo skaisto lekciju un ar tiem daudziem faktiem, ko es atklāju priekš sevim un uzzināju jaunas. Paldies jums! Paldies! Un šobrīd gribu pateikties brīnišķīgajiem dzimtas turpinātājiem, dzimtas atvasēm, gan Lienas kundzei, gan Pētera kungam. Un gribam pateikties ar brīnišķīgiem rudens ziedu pušķiem. Aplausi! No sirds pateicamies mākslas doktorei Lailai Bremšas kundzei. Smags, bet ļoti vērtīgs materiāls. Paldies. Šajās grāmatās ministru prezidenta ir atstājusi savu autogrāfu. Un vislielākā sirds pateicība Līgai Siliņas kundzei. Cienējamie klātsošie, pirmām kārtām es vēlos uzrunāt jauniešus. Manuprāt, ka jūs no sirds priecājāties, jo ministru prezidenta jūs uzrunāja par studentiem. Nu, ko vēl skaistāku un labāku? Studenti! Un tātad šodien es sveicu šajā lekcijā Valmieras otro vidusskolu. Pamājiet ar rokām! Paldies! Un paldies jūsu direktoram Andrejam Guhova kungam, kas patiešām, vai viņš ir klāt? Aizgāja. Labi, sveicieni viņam. Šodien no sirds es sveicu Rūjienas vidusskolu. Un vai pie mums viesos ir arī Valmieras valsts ģimnāzija? Sporta svētkos, labi, lieliski. Cienījamie klātesošie, paldies!
paldies par klātbūtni, paldies par ieinteresētību un uz tikšanos 9. lekcijā. 9. lekcija notiks nu jau tuvojoties valsts svētkiem, tuvojoties 18. novembrim par godu mūsu bijušam ministru prezidentam Jānim Pauļukam. Mīļi gaidīti ministru kabinetā, zaļajā zālē, valdības sēžu zālē. Sekojiet līdzi mūsu jaunumiem un tad arī iezīmēsim datumu. Vēlreiz paldies Vidzemes augstskolai, brīnišķīgajam rektoram Gatim Krūmiņam. Paldies klātesošajiem, lai jums jauka nedēļas nogale, lai silts un patīkams laiks. Paldies!